Godātās saimnes priekšsēdētāji, cienījamie kolēģi, vispirms vēlos izteikt nožēlu, ka kopš 2015. Gada, kad labklājības ministrs Jānis Reiris parakstīja Eiropas padomes konvenciju par vardarbības pret sievietēm, vardarbības ģimenē novēršanu un apkarošanu, tā joprojām saimā nav ratificēta. Konvencija nav un nebūs brīnuma nūjiņa, kas vienā dienā liks vardarbība izzust, taču tā uzliek valstī par nepārprotamu pienākumu izstrādāt visaptverošu sistēmu, politiku un pasākumus, lai aizsargātu visus upurus, kas cietuši no vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē un palīdzētu šādas vardarbības upuriem. Kolēģi, vai liekot roku uz sirds, mēs tiešām varam apgalvot, ka esam jau darījuši gana, lai nodrošinātu efektīvu atbalstu vardarbības upuriem. Diemžēl Jēkabpils traģēdija, kur ir tikai viena no šādiem gadījumiem, apliecina, ka vardarbība pret sievietēm un vardarbība ģimenē Latvijā pastāv. Varmākām un upuriem ir vārdi, tie ir mūsu kaimiņi, draugi, radinieki. Un tā vietā, lai stātos mazāk aizsargāto sabiedrības locekļu sardzē un aizstāvētu viņu tiesības uz drošību, veselību un dzīvību, daļa politiķi turpina maldināt, novēršoties no būtiskā. Jaunās vienotības frakcija respektē viedokļu dažādību, vienlaikus uzskatām par nepieņemamu, ka debatēs par Stambulas konvenciju fokus tiek pārvirzīts no galvenā mērķa vardarbības izskaušana uz diskusijām par pieņemamiem un nepieņemamiem ģimenes modeļiem un faktiski tiek piekopta un atkārtot Kremļa stila retorika. Mēs aicinām nepārvērst vardarbības apkarošanu par ideoloģisku cīņu objektu, jo cena šādai pieejai ir cilvēciskas traģēdijas, kuras mēs kopīgi varam novērst. Atgādinu, ka konvencijas ratifikācija nav iegriba vai untums, bet to pieprasa paši upuri un cilvēki, kas ikdienā strādā ar vardarbības sekām. Jaunās vienotības deputāti 2020. Gadā vērsās Satversmes tiesā ar lūgumu izvērtēt Stambulas konvencijas atbilstību Satversmei. Tiesa savā spriedumā nepārprotami norāda, ka konvencijas objekts un mērķis ir vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē izskaušana, tādējādi veicinot dzimumu līdztiesību. Līdz ar to arī visi ar Stambulas konvenciju dalību valstīm uzliktie pienākumi attiecas vienīgi uz konvencijas piemērošanas jomu, atbilstoši tās objektam un mērķim jautājumiem par vardarbības pret sievietēm un vardarbības ģimenē izskaušanu. Tādējādi tik pilnībā noraidīta dezinformācija, ka Stambulas konvencijas normas neatbilst valsts pamatlikumam. Kolēģi, tātad jau 3 gadus mūsu rīcībā ir Satversmes tiesas spriedums, tomēr joprojām tiek replicēti mīti, dezinformācija un aizspriedumi par konvencijā ietvertajām normām. Konvencijas ratificēšana ir būtisks priekšnosacījums praktisku pasākumu īstenošanai un nepārprotams saimes signāls visaugstākajā līmenī apliecinot, ka mūsu valstī vardarbība nav akceptējama, ka vajāšana, seksuāla vardarbība, vardarbība ģimenē nav privātas lietas. Konvencijas pamatā ir radikāla pieejas maiņa vardarbības apkarošanā no reakcijas uz sekām, proti nāciet, kad jūs nogalinās, uz preventīvu rīcību darām visu, lai vardarbība nenotikt un neatkārtotos. Mēs nevaram prasīt no tiesību sargājošajām institūcijām. Cienījamie kolēģi, Satanais Krastskundze, cienījamie kolēģi, lūdzu cieniet runātāju tribīnē un ļaujiet nolasīt ziņojumu. Mēs nevaram prasīt no tiesību sargājošajām institūcijām efektīvu rīcību un upuru aizstāvību situācijā, ja saimes vairākums faktiski turpinās atbalstīt status quo. Kolēģi, vēl vairāk ideoloģizējot šo dokumentu, vardarbības upuru saucienu pēc palīdzības ne tikai atstāt novārtā, bet upuri paši tiek stigmatizēti, atturot tos ziņot par pārdarījumiem un iedrošinot varmākas turpināt iesākto. Mūsu valsts nākotnes vārdā, mūsu bērnu vārdā, kur nav pelnījuši zaudēt savus mātes vai pat savu veselību un dzīvību, jo viņu aizsardzībai netiek darīts pietiekami, es aicinu jūs izlasīt Stambulas konvencijas pilno tekstu, iepazīties ar Satversmes tiesas 2021. Gada 4. Jūnijas spriedumu un individuāli pieņemt izsvērtu un pamatotu lēmumu,
par Stambulas konvencijas ratificēšanu. Paldies!